Es ceru, ka būs prieks klausītājiem. Skatītājiem! Un es vēl ceru, ka Rīgas doma, Latvijas valdība, parlaments, nu vismaz, tas nu tik tāk neizmaksā, sagādās Ziemassvētku uzsnieku. Es tiešām ceru, viņi varētu, teiksim, konsolidēt šo. Šodien jau iedarbināt. Nu piedodiet, piedodiet, tas ir tā. Kā nabaga pabalsts. Un es domāju, ka pirmo vizuāli garšīgo tādu dāvanu tiešām ir nopelnījis mums mākslinieci. Viņa ir strādājis dienām un naktīm. Daži nakti līdz pulksteni pieci. Tas ir jau rīts. Protams, ir izdevies iepazīstināt mums ar dažu labu tādu nezinām varbūt vēstures faktu šai grāmatā. No es, protams, esmu arī labākā cepēja, kā Karlsons. Valdis visadī. Un Valdis, kā pavēj. Tikmēr mēs kopā nolēmām vēl vienu dziesmu, kopā gan spēlēju, gan arī dziedot. Lūdzu, muzikantiem! Jūs, bērniņi, nāciet ar priecīgu prāti, pie sīvītes Betlēmē visi nu klāt, po prieku, lai katrs mūs īstiņā jūt, kā debesu tev savu dēlu mums sūdrušāk. Ak, eita tur kūti pie sīvības sār, pie sveicītes gaismiņas skatīties pār, kā autiņi tīri tur bērniņu sēc, par eņģeļiem jau kāku guļu to redz. Tur guļ viņš ar bērni uz salviem un sien, to Jāzeps un Marija skatā ar vien. Tur ganiņi ienāk un ceļos tiek rīt, un gaisā dzied eņģeļi Dievs pie jums mīt. Ak, metieties ceļos, kā ganiņi jūs, un salieciet rociņas pateikties būs, un līsmojiet priecīgi eņģeļiem līdz, mēs mīlējam tevi, kas autiņos līdz. Paldies jums par skaidu dziedāšanu, visiem priecīgus svētkus un noskaņojumu, un lasiet grāmatu šo brīnišķīgo un arī dāvniem draugiem. Paldies jums! Protams, autors jau ir gluži jau prom no savas grāmatas atvēršanas, bet vēl pavisam tāda maza dāvana autoram, ja mēs runājam par eglītes greznošanu. Gribētu autoram dāvināt tādu eglītes greznošanas lietiņu, nu droši vien ķīniešu. Protams, kā jau mūsdienās, gandrīz viss ir ķīniešu. Bet, nu, nekas tā, tomēr ir rakstāms palva. Eglītes greznojumā rakstāms palva, ja kādreiz tie bija tikai ābolīši, ja bija melgā un cepurs lenta, tad tagad ķīvieši rakstāms palva. Es redzu, tev piesam tīri labi patīk, īpaši tas īstais briljants. Autors ir apmierināts. Jā, es būtu melgālis. Tas jau bija ļoti sen. Un tagad jums spēlē 2011. Gada izcilniece mūzikā Paulīna Piteņko. Thank you.
Skaisti. Skaisti. Es gluži jūtos kā grāmatā. Kā grāmatas pēdējās lapusēs, tur pieglītas, bet varbūt tomēr mežā kopā ar Matīs, ja tikai vilka nebūtu. Bet vilks bija, netipiski labsirdīgs. Kā dažās mūsdienas dziesmās, jā, vilks bija labsirdīgs, ļoti, ļoti labsirdīgs. Grāmata ir brīnišķīga, bet gribētu grāmatu arī tomēr pasniegt tiem, kas visvairāk piedalījušies pavadījām kopā ar Valdi Visinieku un Vācu valodu, skatot tekstus un denotērus, jā, lai te lasītāji. Pirmā sekundi. Tā, beidzot, man jāsaka Valdi, liels paldies, un jāsaka, ka mēs esam pazīstami kopš, jūs labi sēžiet, kopš 1968. gadā, un es ceru, ka mēs vēl sadarbosimies, nu, teiksim, līdz 2068. gadā. Paldies, Valdi! Un te ir grāmata Margitai, lūdzu. Arī pie Margitas pavadījām dažu labu. Viņam bija vismazāk laika. Es milzīgs un es gribu teikt tevijai lielu, vai tikai spraudeņi tur tādi. Bet tā vienojāmies. Un grāmatā ir vidējais no kā viss šis stāsts par 501 gadu seno eglīti Rīgā. Tad visiem tulkotājiem. Māksliniecei gribu teikt paldies Rīgas domas kultūras pārvaldei, arī aģentūrai Liva Rīga, kas mūs atbalstīja. Un, nu, protams, mūsu radošais straujais kolektīvs, tas ir vēl viens apliecinājums, ka mēs spējam daudz un gribam grāmatiņu nodot šobrīd māksliniecei, jo mākslinieci izrādās vēl grāmatu nav redzējis. Tad vainoju. Jā. Mākslinieci nav redzējis, vēl izrādās grāmatiņi nav pašķirstīs. Paldies, ka bijāt kopā ar mums šai jaukajā mazajā pēcpusdienas brīdī. Atverot, man šķiet skaistāko no dāvanām, skaistāko no dāvanām rīdziniekiem, no visiem, kas dzīvo Latvijā, no Rīgas viesiem skaistāko, arī tiem draugiem, kas atbrauc pie mums, jo šis patiesi ir vēstījums, kur ir Latvijas kultūra vēsture, vēstījums, kur ir arī šodien, un tas, cik skaista ir Rīga. Manuprāt, otra tik skaista, nu man jau
kā varbūt tētis gan ir Juris Zvirgzdiņš, bet kaut kur pirkstu esmu pielikusi. Protams, tas bērns liekas ļoti skaists, bet man šķiet, ka tā šķitīs arī jums. Un tātad es lūdzu nāk pašķirstīt grāmatu, arī iegādāties, lasīt un mudināt to lasīt lielus un mazus. Paldies!